Lai palielinātu ražošanas jaudu un pilnveidotu produkcijas sortimentu, attīstot saldētās produkcijas eksporta iespējas, Sijā Junga, kas atpazīstams kā maizes, kūku un citu konditorijas izstrādājumu ražotājs, uzsācis vērienīgas ražotnes celtniecību Madonā. Viss šis, kas ir patreiz uzsācis, tas ir finansēts tikai ar mūsu pašu līdzekļiem. Un bija ļoti grūti, gan ar garantiju no valsts, un līdz ar to arī nebija bankas atbalsts. Un tas tika risināts ļoti, ļoti ilgi, bet paldies DNB, kas tomēr iedziļinājās jautājumā, nāca pretī mūsu ar padomiem, un patreizējā investīcija orientējoši 1,35 miljoni, no kuriem orientējoši trešo daļu ieguldām paši mēs, pēc tam nāk banka, pēc tam nāk lauka atbalsts dienests, kas nododot projektu mūs atbalsta ar attiecīgiem procentiem, kas mūs pēc likumdošanas pienākās. Šobrīd jau veikta viena piektā daļa celtniecības darbu, un jau šī gada nogalē plānota jaunās ražotnes atvēršana, kas redzami atvieglos un uzlabos darbu. Mēs visu darām, lai mēs varētu ražot labāk, kvalitatīvāk un izstrādāt jaunas ražojumus. Un plus visam mēs gribam ieviest ISO 22000, kas ir kā apliecinās mūsu kvalitāti un kas atļaus mums vieglāk eksportēt, jo patreiz mazliet problēmas ir ar to, ka mums nav šī te atbilstības certifikāta. Un atbilstības certifikāta, pieņemsim ISO vai arī kādu citu savās vecajās telpās, mēs iegūt nevaram. Sijā Junga struktūra vienība Krūmiņa Beķerei Madonā veiksmīgi strādā jau 20 gadus, taču līdzšinējās ražošanas telpas kļuvušas par šauru. Līdz ar jaunās ražotnes uzcelšanu tiks rasta iespēja jaunu modernu tehnoloģiju un aprīkojumu ieviešanai. Mēs noteikti samazināsim nakts darbu, mums būs lielāks telpas, vairāk un racionālāk izmantosim savus agregātus, jo patreiz mēs esam mazās telpās un cilvēkiem vienkārši nav vietas, kur strādāt, un viņiem tāpēc mainās, un mēs strādājam 24 stundas no vietas. Šobrīd uzņēmumā strādā 74 Madonas iedzīvotāji, un tieši darbinieki, ko vadītājs nosauc kā uzņēmuma lielāko vērtību, ir viens no iemesliem ražotnes būvniecībai tieši Madonā. Mēs esam šeit 20 gadus, un manuprāt, lielākā mūsu vērtība mūsu darbinieki. Un tajā brīdī, tad, kad es saviem akcionāriem Vācijā teicu, ka mēs gribam būvēt jaunu ēku, viņi teica, kāpēc gan ne Rīgā. Un tad es domāju, šodienas apstākļos man dabūt kvalificētus cilvēks Rīgā ir, domāju, ļoti problemātiski. Un es esmu apmierināts saviem cilvēkiem un viennozīmīgi. Tad ir galvenā mans kapitāls, mūsu kapitāls uzņēma, un tas arī iemesls, kāpēc mēs paplašināmies Madonā. Tikpat nozīmīgs faktors ir Madonas novada pašvaldības atbalsts, konkrēti arī domas priekšsēdētāja Andreja Ceļapītera iedrošinājums projekta plānošanas un realizācijas procesā. Tajā brīdī, kad bija jautājums būt vai nebūt, tad man zvanīja Madonas pilsētas vadītājs un teica, nu, Kaspar, nepadodies, tu daudz esi izdarījis, un mēs tad nāksim iespēju robežās pretīm. Un tas bija super grūdienas, lai es kaut ko turpinātu darīt. Par cik šī rūpnīca tiek celta uz pašvaldības zemes gabalu, kas tiek iznomāts uzņēmējiem, ir sakārtota elektropievada. Tāpat šobrīd tiek kārtot ūdens apgāde un siltuma apgāde. Principā tas, ko mēs nodrošinām, ir šī te apkārt esošā infrastruktūra. Kā uzsver Romāns Hačatrians, sadarbība ar Sijā Junga ir kā labais piemērs uzņēmējdarbības attīstībai Madonas novadā. Es ceru, ka tā nav pēdējā rūpnīca, kas šajā periodā top Madonā. Un tas pašvaldības ieguldījums, ko pašvaldība visiem speciālistiem un visiem cilvēkiem kopā strādājot ir ieguldījis, ka tas veicinās to, ka tā Madonas tā attieksme pret uzņēmējiem, ka viņi ies tikā plašumā, ka cilvēki zinās to, ja viņi grib būvēt un attīstīt savu uzņēmējdarību Madonā, ka viņiem būs pretim nākošu attieksmi. Šobrīd objektā jau ierakts pamatakmens ar vēstījumu nākamajām paaudzēm, taču pirmie darbi pie ražotnes celtniecības, ko veids galvenais būvuzņēmējs Wolf Sistēma, tika uzsākti jau februāra beigās, sakārtojot līdz šim neapgūtu pilsētas nomalas teritoriju. Šeit ierodoties satikām dārziņus, būdiņus, kāds vairākas nedēļas mēs tos demontējām, sākām ātri ar piebraucamo ceļu, ar pamatiem, un mēs esam paveikuši faktiski visu nulis ciklu, taiskaitā arī visas komunikācijas, ir samontētas nesošās konstrukcijas, bet vēl bez metāla konstrukcijām. Lai arī metāla konstrukciju piegādātāji kavējas, būvnieki ir apņēmības pilni darbus veikt laikā, un jau oktobra nogalē līdz ar ražošanas paplašināšanos madoniešiem tiks piedāvātas jaunas darba vietas. Šajā projektā mēs piesaistam gandrīz 1,2 miljonu investīcijas, radam vismaz 12 jaunas darba vietas,
Un šī darba vietu radīšana ir balstīta nevis uz varbūt esošas ražošanas optimizāciju, bet tieši uz ražošanas paplašināšanu, uz to, kad uzņēmēji meklē savu jaunus tirgus un arī jungļi, kas līdz šim pārsvarā strādājas Latvijas tirgu, šī rūpnīca tiek celta, lai sāktu darboties eksporta tirgos, lai šo saldēto produkciju eksportētu. Un augot pieprasījumam, es domāju, ka augs arī šis darba vietas skaits. Šis projekts ir tikai viena daļa no tā, kas bija sākotnēji iecerēts, jo izstrādājot projektu radās šādi tādi jautājumi gan finansā, gan no projektu atbalsta puses, teiksim, ka nācās samazināt šo rūpnīcu mazāk nekā sākotnēji bija plānota. Bet ņemot vērā to, ka šī teritorija 3 hektāri liela, noteikti, ka uzņēmēji sākot darbību palielinot savu darbu apjomu, radīs iespēju paplašināt un veidot tālāk šīs ieceres, kādas bija sākotnēji, un uzbūvēs gan otro kārtu, gan trešo kārtu. Šobrīd projekts paredz viens stāvēkas būvniecību teju pusotru tūkstošu kvadrātmetru platībā, kur atradīsies ražošanas cehs, saldētavas un biroja telpas.